Nu tā, sveicināts manā kanālā, jaunajā video no Ņindzas. Šodien sāksim jaunu projektu. Tā Ņindzas. Sen esmu bijis savā spotiņā. Atminu te, koroči, pastāstīt jums, lai jums būtu lielāks priekšstats, pa ko te vispār notiek tas video un kas tas pa 46 un kā viņš tiek būvēts. Respektīvi tas ir E46 323. kupeja. Viņa mums sanāca diezgan izdevīgi dabūt, un mēs viņu paņēmām būtībā manam dēlam, Ivo, puikam, koroči. Tā kā viņš mums no bērnības jau ar elektrisko kvadriņu močīja un tad ar benzīnieku kvadriņu mauca. Tad mēs viņu pārbūvējām, uztaisījām jaudīgāk, ielikām četrtakteri. Tad bagiju būvējām, tad nopirkām lielāku kvadru, pēc tam 250 kvadru. Viņam īstenībā tā 50, tad viss tas tāda vižuha, bet viņš, kad aizrāvās, ka braukāja, tad, varēja redzēt, kad viņam patīk, tā kā tagad viņš ir paaudzies, jau 11 gadi, kaut ko štukojām. Un kādu laiku apakaļ pie mums tur mētājās viens projektiņš, kurš tā kā iesaldējās un mētājās diezgan ilgi žurka. Tad viņu savāca prom. Viņi izgāja caur rokām un viņu nopirka kaimiņos Kristaps. Tur arī būvēja tāds projektiņus nopirka un viņam ar viņi tā kā kaut kur iesaldējās, nezinu, tā kā lāstai mašīnai bija. Un ar viņam viņa sāka mētāties. Tad Ivo bija iekrājis naudu, pats iekrājis piķi, un mēs viņu nopirkām to žurku. Šis 46, kas viņam ir tagad, to atveda Ralfs, čau Ralfiņu, atveda ar tā kā būvēt kaut ko, un viņš arī atmetās, jo no tā 46 mēs tā kā gribējām motoru pirkt un likt tajā žurkā, bet viņš tā kā to 46 atmetās. Mēs izštukojām, ka jānopērk viss tas 46. Tad, sanāca izdevīgi pārdot žurku. Paldies Maratam, kad pabīdīja visu to, jo viņš būtībā atrada pircēju žurkai diezgan izdevīgi. Pārdevām un drusku pielikām naudu. Mēs paņēmām to 46. Protams, tam 46. bija izrauts ārā motors, viņa jau bija paķidāta, bet, tādu mēs viņu, kā saka, dabujām tādā stāvoklī. Tādu mēs viņu liekam kopā, un pie viena, kad viss ir ārā, tad visu nepieciešamo, ko vajag piečinījam. Tā kā, skatamies, kas mums no tā visa sanāks. Mēģināsim uzbūvēt budžeta drifta aparātu, 323 2.5 benzīnu. Nezinu, vai tur jauda pietiks, bet, ja pietrūks jauda, tad kaut ko domāsim ar reduktoru attiecību vai varbūt uzliksim turbīnu pēc tam. Kad skatīsimies, kā mums ies, tā kā mums tur darba ir daudz. Kam interesē, protams, piesakojam, būs vairāk video. Tā kā davai, Ņindzas. Skatamies un saliekam īkšķus un sābonējam. Aizlaidīšu uz mājām, uz garāžiņu, ar Ivo skrūvēt česiku un filmēt jums video. Tā kā davai. Ko, čau Ņindzas. Sākam jaunu video, turpinam ar česiku, 46. motoru. Tādā veidā es viņu esmu izjaucis. Ja kāds nav lietas kursā, ko es te daru, koroči,
novērš tādas eļas noplūdes, pieņemsim blīvi, šo blīvi, sūkni jānomaina, tur rullīši siksna, viss ir nopirkt, iztīrīju karteri, izmazgāju, mums būs jauns sajūgs, jāuzliek. Kroči, procesa gaitā, stāstīšu, rādīšu. Not, gribu piemetināt sākumā šo uzgrieznīti, jo Kalimetrī Dolby mēdz gadīties, ka viņi, mēdz gadīties, bet, agri vai vēl viņi atskrūvējās šitie uzgrieznīši vaļā, tāpēc viņu vajag nokontrēt, uzlikt te punktu metināmo. Ja viņš sitas vaļā, tad lai atmetās. Tas jāpieķer ir un jāliek virsū karters, jāliek virsū sajūgs kārba, jāuzliek ir eļas filtra korpus, nekutī tādi manevri mums grabošie, jāpamēģina pamazgāt šito, patīrīt. Un tā kā tā, sākam šancēt, liekam kopā un vajadzētu iecelt iekšā 46. kupējā šito visu. Kā, let's go! Sūdīja metināt, kad viss sendāja. Kaut kā tā punktiņš ir, ar to mums pietiks. Tā kā varam likt virsū karteri. Tā, principā blīvīte mums ir jauna, bet uz blokai daudz visādi oksidējušies krāterīši, tā kā droši vien laikam nāksies plānu kārtiņu šitiem pārmalu drošībai uzlikt hermētiķi. Droši vien tā laikam būs jāizdara, jo ja mums tā blīve tecēs tāpat, otrais es šito ņemt nost es negribu, tā kā uzsmērēsim un liekam virsū. Tā, blīve virsū, pa kantīti apsmērēju, nemīžat, hermētiķis motorā netiks. Liekam virsū. Karters virsū, liekam visu tālāk kopā. Tā. Karoči. Sajūgs ir virsū. Uzliku sajūgu. Tagad būtībā ir jāuzliek kārba. Bet, lai kārbu uzlikt, ir jādabō nekur skrūve ārā, kura te panāca. Un iesprūdis, viņu vienkārši beigās nofleksēja. Tagad es domāju, ka te jāuzmetina klāt ir
uzgrieznis un jāmēģina dzenāt iekšā ārā, kamēr iznāks. Ot tā, nervi lupatās, bet skrūve ir ārā. Reku metinējās klāt, sildīju, dabūju ārā. Tā kā. Jāliek virsū kārba. Un, principā, būtu gatavs iecelšanai iekšā, bet vienīgi laikam te vēl bija kaut kādas skrūvītes. Te ir viss smuki jāsasmērē, jāiegroza. Te ir viena nolausta, bet pofīgi viņai nav galā, pievilksies. Tāpatās, tā kā to mēs nepārdzīvojam. Sakopjam šito, uzliekam kārbu un to ģoceļam iekšā. Ne? Ko? Nu, principā viss sagatavots likšanai iekšā. Stumsim iekšā česiku un mēģināsim ielikt. Redzēs, kas te sanāks, kas nesanāks. Žurku izdzinu ārā. Jāiestum iekšā. Tā kā pēc sekundītes mums česiks būs iekšā. Hop, iekšā. Ātri noārdīšu purnu un liksim iekšā. Tas bija ātri. Tik tālu esam, celsim augšā, liksim uz paduškā. Tā, karoči, šodien laikam jāmet miers. Motoru esmu ielicis uz paduškām. Pieliku jau kardānu, sajūgu cilindrīti. Pieliku pravodku, degvielu. Un principā varētu izdūmā. Muzečka. Tā, tu mums ir izzakti katalizatori. Kā izzakti, izņemti. Tos mēs apakaļ neliksim, liksim E36. Izplūdes kolektorus. Taisīsim glušaku. Un ullītes. Un tā kaut kā lēnām iet uz priekšu. Nezinu, vai sanāk šitajā pašā video, bet visticamāk jau, kad piešķilsim nākamajā, jo. Un vēl daudz citi darbi. Te kur ir tāds moments jāsalodē. Principā niku jā nav, lai pielaistu, bet tā kā dāņins līdz nākamajam kadram vai līdz nākamajam video. Turās. Ko dari? Šodien mums ir nākamā diena, kad taisa česiku, ja? Laikam. Pastāst, cik tālu mēs esam tikuši? Līdz motoram. Esam pārgājuši motoru tālāk. Ieskrūvēsim izplūdes kolektorus, ja? Skrūvīšu mums trūkst, kaut kur pazudušas skrūvītes. Nozaga. Mēs to pieskrūvēsim uz tik, cik ir. Veļņas ir salietas, motors ir iekšā. Vajadzēs pielaist. Benzīns reku jāielī. Kamnā atvedā. Vai ne? Tur kaut ko šķīgi filmē. Tā izskatās. Ārā no apakš, cik viņa veidīgi mums ir, kur ir sarūsējis.
Nezinu, ko tur darīs. Metināsim, nemetināsim. Vai tas grīda pat ir? Vai jau ka būs jāsametīt kaut kur vajadzēs. Mašīna nostāvējusi. Viņa jau salonā tas pats ir. Pelēta. Sapelējusi. Labi, tik tālu esam salikuši, pielikām pat radiatoru. Viņī laikam vajadzētu ieliet iekšā kaut kādu šķidrumu, ne? Ko? Ev, stilīgi mati tev. Jā, ieliesim benzīnu. Ieliesim beņu, ieliesim kaut kādu antifrīzu. Ieliesim beņu un uztaisīsim pirmo šķīli. Eva, kur ir normālais trekteris? Neder? Labi, piespied pauzi. Dabujām ritīgo trekteri. Labs netraucē video. Tas ir viņas darbs. Tas man vienam nesanāks. Šitā stingri turī, stingri spied iekšā. Stingri ar abām rokām. Jā. Šāpslīgi nodeļ. Ieliesim svaigu benzīnu. Sūdīga kameris, te garām. Mīnus posls. Ieliesim antiprēzu. Šo? Ko? Īstenībā mums bija kaut kur, kaut kādā spainītī bija vecs antifrīzes. Laikam pareizi saku, ka bija. Pagaidām varētu vecu ieliet, jo, kas zini, ja mēs ņemsim to radiatoru un nost, bet labi, arī kur ir. Labi, neliesim jauno, ieliesim šito caur trekterīt, izkāstīsim. Viņš vispār tur dzīves ir tas radio, vai? Viņš ir, izlaidīsim caur filtri, un viss būs ok. Nu ko, kā piekšā sitīsim dūmā, ja? Labi, startē. Uzgāzē, uzgāzē. Nu, ko teiksi? No kaut ko mums burbināja cilindri, ja? Ūdens bija pie spolēm. Nomainījām vēl 2 spoles. Tagad it kā liekas, ka plus mīnus ir ok, bet nu, tāda beidzama šito, ja? Jāspērk detaļas ir, un tad liksim kopā līdz galam. Ja? Ko? Jā, nu, neko tad dzenam ārā, šķil klāt. Un dzenam ārā.